Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā tīrīt uzlādes kontaktus 800 un 900 sērijas rumbai. Kontakti atrodas šajās vietās. Kontaktus jātīra uzreiz kā novērojam, ka robotam neveidojas kontakts ar pašuzlādes māju. Profilaktiski kontaktus var tīrīt reiz mēnesī vai, ja nepieciešams, biežāk. Kontaktus ļoti labi var notīrīt ar melamīna švami, jo tā notīra gan putekļus, gan piekaltušos netīrumus, kuri dažkārt ar aci pat nav pamanāmi. Otrs veids, kā notīrīt kontaktus, ir spirtota salvete, jo spirts izgaro un nekaitē kontaktiem. Šajā video daļā pastāstīšu, kā tīrīt kontaktus pašuzlādes mājai. Arī šos kontaktus ļoti labi var notīrīt ar melamīna švami. Otrs veids, kā notīrīt kontaktus, ir spirtota salvete, jo spirts izgaro un nekaitē kontaktiem. iRobot autorizētais servisa centrs Latvijā ir jūsu rīcībā. Zvaniet, rakstiet un sekojiet, jo robots, kurš ir lieliskā darba kārtībā, palīdzēs jums labāk. www.mansrobots.lv